Re, viss ēters ir te! Viena diena dzimšanas dienā ir par mazu, un tāpēc izlemts pasludināt nevis dzimšanas dienu, bet dzimšanas nedēļu, kur katru dienu drīkst justies kā dzimšanas dienā. Tā saka vakardienas jubilāra sportiste Ulla Zirne. Jā, un rīt panorāmā mēs turpinām sižetu sēriju par mūsu sportistu brokastīm. Šoreiz pavērosim, kā rīt iesāk viena no Latvijas labākajām kamaniņu braucējām. Un interesanti, ka šobrīd Ulla Zirne pieskata melno labradoru puiku Oko, kas savukārt ir Rēņa Ošanieka suņa kino atvese. Labrīt! Labrīt! Čau! Vai ko tīs suns? Nu, nevar zināt. Rieku, es tev atvedu zēkumu. O, tu nesat gadu. O! Lūdzu, es zināju. Mazdēliņam. Mēs iekāp. Un tev daudz laimu zinu, zināt. Paldies! Mums uzdienīt. Wow! Nu, dod! Dod! Tev! Oko, oko! Es tev ataisīšu, dod. Esi paklausīgs radinieks. Zemēs teicu. Labi, es zietu. Ajajā. Brokastis nenegaidītās rīta panorāmas brokastis. Ko tu šodien gatavosi? Es gatavošu to, ko gandrīz parasti. Man ir parasti trīs opcijas, ko es tā ikdienā gatavoju. Tā ir vai nu auzpārsla putra, vai nu mūslis ar jogurtu, vai nu smūtībļoda. Šorīt jums tiks pasniegta putra. Labi. Jā. Tas. Nav nekas oriģināls, ne? Šī tāda putra jūs nebūsiet tādu. Šī būs oriģināla putra. Bet vispār man garšo, īstenībā, man liekas, pilnīgi visi brokastu ēdienu, un man ļoti patīk brokastis, un vispār tas viss rīta cēlēns kā tāds, tā kā vienmēr ceļos ļoti agri, pavasara, vasaras laikā, tie ir ko no 5 līdz 6 tajā laika posmā. Un ja es esmu kaut kur pie dabas, kaut kur, kur ir vispār vēl super smuki, tad cenšos arī uz saulāktiem vasarā celties. Parasti es pieceļos tajā agrajā rīta stundā, man ir tā sajūta, ka es kā apsteidzu pasauli. Nu, protams, ir jau arī citi, kas sāk ceļās, bet tomēr liekas, ka es iegūstu tā kā ekstra stundas dienā, un tas es parasti to laiku pavadu tieši tā kā priekš sevis, sakārtojot savu vidi apkārt, pati tur vai nu pastaipos, vai mazliet pavingroju, kaut celpošanas vingrinājums uztaisu tā, ka vienmēr, ja man ir iespējas, iešu kaut kur kādā augstajā peldē. Ja nav, tad ir augstā duša. Runāšu, pasaki, kā tev sauc? Zini, cik daudz te politiķi runājuši ir? Un slaveni sportisti, ko? Tu esi pieskatītāji, tas nav tavs suns. Jā, tā kā sludinājums, ja kādam vajag pieskatīt suni. Bet kā tā? Tu ģenerāli mēģinājums? Jā, tieši tā. Trenējos dzīvē ar suni. No Oko ir mans labākais draugs. mums iet labi. Ir, protams, izņēmumi, kad viņš izvēlas mani nedzirdēt. Bet kopumā mums saskan. Varbūt īsti noraksturojums. Kā sauc šo putru? Ulalā? Visu var saukt par ulalā. Banāns, kaut kādas ogas, šoreiz mums ir zemenes, zemesrieku sviests, tad ir sezama sēklu pasta un īpašais mammas lāciņa ievārījums. Un kanēls, noteikti kanēls ir jāuzber pa virsu. Pat jums negaršo. Viss domā, kāpēc trīs, bet mums taču ir arī operators. Operators izsaucis. Šis būs tas mulsinošais brīdis, kad tu nevar normāli nogaršot, bet zini, ka nu, kā Mārtiņam rītiņam parasti nekas var būt labāks par šo. Bet, nu. Bet saka, kā ir, man patīk godīgums. Mm. Ir labi, ir ļoti labi, tāpēc, ka es atzīšu, man parasti putras tādas, ja nav kaut kas klāt, man negašo. Tu esi veiksmīgi iemānījusi man putru,
Es domāju, ka daudziem vecākiem bērniem arī tā. Tā kā vienātais padomu, kudzu. Es māku lauz stereotips par putru. Lieliski. Paldies, lai forši dzimšanas dienu. Paldies, ka atnācāt ciemos.